Šoreiz raidījumā skatieties. Limbažu novadā viesojas valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Uzņēmums dabas pieskāriens saņēmis valsts valodas centra apbalvojumu. Latvijas speciālās skolas Limbažos satikās sporta sacensībās jautrie starti. Piektdien Limbažu novadu darba vizītē apmeklēja valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Vizītes programma bija plaša un daudzpusīga. Pēc tikšanās ar domas vadību, prezidents apmeklēja uzņēmumus, viesojās izglītības iestādē un muzejos. Mēs parādām savu novadu un prezidents arī iegūst lielāku priekšstatu par mūsu novadu un patiesībā par to, kas notiek pašvaldībās. Mums bija ļoti interesanta un tāda saturīga saruna arī pie galda par to, kā šobrīd pašvaldības dzīvo, kas mums notiek ar izglītību, kas notiek ar visām pārējām lietām. Un, lai sēdēt Rīgas pilī, noteikti ārkārtīgi veselīgi ir. Un es domāju, ļoti noderīgi ir izbraukt, ko prezidents arī dara, paldies viņam par to, un apskatīties, kā dzīve izskatās tieši uz vietas, nevis tikai palasīt varbūt kādus rakstus, ko kāds ir transformējis. Tā kā es domāju, ka vizīte būs ļoti, ļoti liederīga. Viens no apmeklētajiem uzņēmumiem bija plastmasas būv elementu ražotāja Virte tehnoloģijas. Ar interesi prezidents noklausījās stāstījumu par Virtes ražotajiem pagrabiem, kas apdraudējuma gadījumā izmantojami arī kā pazemes bunkuri. Vienu no tiem pat aplūkoja no iekšpuses. Tāpat iepazinās arī ar citiem uzņēmumu ražotajiem plastmasas produktiem. Mums bija prieks iepazīstināt mūsu prezidentu ar to, ko mēs darām. Mums bija prieks arī, ka mēs esam izvēlēti starp tiem uzņēmumiem, uz kuriem veda prezidenta. Tas ir mums ļoti liels pagodinājums, un mēs esam priecīgi uzņemt vienmēr visus mūsu valdības pārstāvus. Mums ir liels cerības attiecībā uz Latvijas attīstību, mums ir liels cerības uz to, ka latvieši mēs paliksim latvieši savā zemē, pie savas valsts, pie savām pamatvērtībām, un ja mēs ar savu esamību varam palīdzēt Latvijai stiprināt latvietību, mēs labprāt to arī daram. Šāda ražotne kā mūsējā Latvijā viņu nav daudz, un es domāju, ka prezidentam bija ļoti interesanta pieredze, unikāla savā ziņā pieredze. Laikam šoreiz vairāk tika tieši lielākais akcents bija uz duālās nozīmes šo te pagrabu, kas ir arī būtībā gan pielāgojams jau sākotnēji militārām vajadzībām, gan arī vēlāk. Faktiski, ja tu esi mājās izbūvējis šādu veidu pagrabu, tad arī tiešām nedienās viņa ventilācija nāk automātiski iekšā, tad kaut vai kur varbūt tajā brīdī gluži nepatvērties no lādiņa, bet patvērties vispār, ka tas ir pielāgojams un izmantojams. Vizītes turpinājumā prezidents devās uz Liepupes pagastu, kur pusdienoja restorānā Pernigeli, un pēc tam iepazinās ar tā saimnieku Ivara Rozes un Nevitas Ružānas lauksaimniecības uzņēmumu Amber Rose, kas nodarbojas ar graudkopību un gaļas lielopu audzēšanu. Bija gods uzņemt Latvijas valsts prezidentu. Ļoti cilvēcīgs, ļoti patīkams, ļoti interesants. Liels gods. Jā, ļoti patīkam tiešām novērtējam prezidenta vizīti un esam ļoti pagodināti. Mēs centāmies pateikt to, ka svarīgi ir strādāt, svarīgi ir baudīt, viss var sasniegt. Nav jāsako, mūsuprāt, visai pasaulē. Paši mēs esam pietiekoši spēcīgi. Mēs esam viena no retajām saimniecībām Latvijā, kuram ir noslēgts cikls, kā mēs paši saucam no lauka līdz galdam. No lauka līdz prezidentam? Šajā reizē no lauka līdz prezidentam. Jā, jo tas produkts, ko mēs radām, nāk no pašas zemes, no graudu sējas. Tiek izaudzēti graudi, zālāji, lobarība mūsu govīm. Un arī paši lielopi tiek izaudzēti un loloti, lai beigās pasniegtu un izaudzētu to galu produktu, kas ir lielopu gaļa, un pasniegtu to savā restorānā Pernigelē Liepupē. Salcgrīvā valsts prezidents apmeklēja ostas pārvaldi un iepazinās ar jahtu ostu Bura, pārunājot šīs nozares aktualitātes. Šeit arī prezidenta vizīte novadā tuvojās noslēgumam un vaicāts par dienas iespaidiem, Edgars Rinkēvičs atzina,
ka katrs šāds Latvijas novada apmeklējums bagātina un dod jaunu pieredzi. Prezidents gan arī atzina, ka šī nebija pirmā reize, kad būts Limbažu novadā. Es esmu braucis ar riteni no Ainažiem līdz Tūjai un vēl tālāk. Es esmu iebraucis Limbažu pilsētā. Es vēl domāju arī nākamā gada vasarā paskatīties Alojas virzienā. Tā kā man ir savs plāns jau gatavs. Es varu teikt tikai tos labākos vārdus par to, ko es redzēju, par cilvēku uzņēmību, par to uzņēmēju darbību, ko es apmeklēju. Viena diena novadā ir tikai tāds ļoti mazs ieskats. Un pilnīgi noteikti pēc kaut kāda laika es domāju, ka es atgriezīšos un apmeklēšu varbūt tās novada vietas, pilsētas un pagasts, kuras man šoreiz neizdevās apmeklēt. Tas, kas man ļoti pozitīvi pārsteidz, ir, cik tomēr daudz un dažādas lietas, kuras mēs it kā ikdienā nogājam dzīvēm Rīgā vai Daugavpilī vai Liepājā vai tepat Limbažos pa citiem novadiem pat nezinām. Par kādām ražotnēm, par kaut kādām ļoti interesantām uzņēmējdarbības formām, nu, par kaut kādām lietām, kas paiet seceni. Un arī cilvēki ir ļoti, manuprāt, pozitīvi labvēlīgi uz attīstību, uz pārmaiņām, labām pārmaiņām noskaņot, neslēp arī problēmas. Un tāpēc, kad es kādreiz dzirdu, ka viss ir pilnīgi slikti, tad es iesaku vienam otram kritiķim pabraukāt mazliet pa Latviju un saprast, ka viss nav slikti, ir ļoti daudz lietas, kuras ir jārisina un kurās, nu, arī galvaspilsēta visiem, kas ir pie varas, izpildvarā, lēmējvarā, ir jāieklausās. Saldsgrīvas ostas pārvaldē izskanējuši arī jautājumi, kas būtu jārisina. Un, piemēram, šodien uzzinātais fakts, ka šeit Saldsgrīvas ostā un arī mazajās ostās, un tas man bija paslīdējis garām. Mums tā struktūra ir tāda, mums ir veseli 10 valdes locekļi, kas par katru sēdi saņem minimālo augu, mums ir tikai 8 pārvaldes cilvēki, 50 darbinieki visā ostā. Tā pārvaldes struktūra, tā valde, kurā ir tik daudz faktiski cilvēku, nu, ir uzpūsta. Mēs visu laiku runājam par to, ka mums vajag kaut kur ietaupīt, kaut ko samazināt. Un viens fakts, par ko es pilnīgi noteikti runāšu ar ministru prezidentu, ar satiksmes ministru, tas ir jāmaina. Pilnīgi pietiek ar trim, vienalga, kāds skaits ir valdes locekļiem, nevis 10 gabaliem, kas varbūt reizi mēnesī, 3 mēnešos atbrauc un par to saņem 700 vai drīz vai 740 eiro tikai par vienu sēdu. Tas kavē lēmumu pieņemšana, tas ir neadekvāti. Un tāda lieta man tiešām pat apmeklējot skultas ostu, kaut kā neviens to neaktualizē. Šeit mēs par to parunājām. Ik pa brītiņam man arī saka, ka vai cik labi mēs izdarītu vēl vairāk, ja mums tik daudz netraucētu valsts. Valstī vajadzētu palīdzēt, nevis uzmākties ar kaut kādām birokrātēm. Tas ir tas, ko es ar katru dienu pārliecinos, jo mums jāsaka valdībai tomēr ir daudz diezgan skaista runa par kaut kādu birokrātijas mazināšanu efektivitāti, bet tas vienīgais kritērijs, kas parādīs, ka tas ir izdarīts, ir nevis plānu un papīru saražotais daudzums, bet tas, ka man cilvēks sāks šeit novados, vai vienalga Rīgā, vai uzņēmē, teikt, jā, tiešām ir mainies. Kamēr to es nedzirdēšu, tikmēr tās darbības nav efektīvas un pagaidām viņas nav efektīvas. Jāpiebilst, ka vizītes laikā prezidents viesojās arī Limbažu novada speciālajā pamatskolā, apmeklēja dzīvā sudraba muzeju un Limbažu muzejā iepazinās ar mūsu himnas autoram Baumuņu Kārlim veltīto ekspozīciju. Nesen pārsteigumu piedzīvoja Limbažniece, uzņēmuma dabas pieskāriens saimniece Dace Bērziņa, saņemot ziņu, ka viņa gaidīt Valsts valodas centra rīkotās akcijas Valsts valodai draudzīga vide apbalvošanas pasākumā. Dace stāst, ka izlasījusi atsūtīto ēpastu un pirmajā brīdī pat šaubījusies, vai tikai tās nav kādas krāpnieciskas aktivitātes. Tad es zvanīju uz pašu valsts centru, es caur Google paņēmu telefonu, es nekādas ēpastas neatbildēju, es zvanīju un jautāju, vai tā taisnība. Jā, par lielu man pārsteigumu es par šādu akciju nezināju, jo kā jau mēs, kā es arī viņai minēju, mēs darba cilvēki strādājam savās lauku pilsētās, kā es sev tajā vietā noliku. Un es par valsts centru es biju dzirdējis, kad viņu darbības ir ar izglītību saistītas, ar valodu. Bet kad uzņēmumi tiek kā laureāti izvirzīti un arī pat sodīti, kā es arī to iepazinos tur esot, klātesot, es to nezināju.
Kā apliecinājums tam, ka uzņēmumā dabas pieskāriens ir latviešu valodai draudzīga vide, ir īpaša valsts valodas centra pasniegta uzlība. Dace atzīst, par šādu novērtējumu, protams, ir ļoti priecīgi, lai gan nezina, tieši kurš viņu šai akcijai izvirzīs. Pateicība tam vai tiem cilvēkiem, kas ir dabas pieskārienu pamanījuši Latvijā, mūsu mazo uzņēmumu pateicībā šiem cilvēkiem. Un jā, liels gods un tiešām būtu daļai no Latvijas, mazo uzņēmēju saimes un kalpot ar savu darbu cilvēkiem. Dace stāsta, ka līdz ar balsu saņemšanu daudz domājas par to, kā viņas veikums ticis pie šāda novērtējuma. Nu jau ar dabas pieskārienu nosaukumu strādā pēdu aprūpas kabinets, jo Dace ir podoloģi, bet zīmola sākums ir pirms 6 gadiem ar dabīgās kosmētikas ražošanu. Augi, kā mēs zinām, viņiem arī ir sava valoda, un tad es jau tad, kad šis apbalvojums nāca, man bija daudz savu apziņu brīvdienās. Es domāju, jā, piemēram, saules dārs skrubis un mieras un harmonijas skrubis, viņā ir katrā sava valoda. Arī pēdu ziedēja ir sava valoda. Un es par to tiešām pateicošu šai nominācijai, ka es tā nebija pat aizdomājusies savā steigā valoda caur augs, aprakstiem spēku, darbu, visu viņu smaržu. Šī ir tā smaržas valoda. Šo 6 gadu laikā uzņēmums ir ieguvis atpazīstamību, attīstījies, un ja sākumā ziepes, skrubi, eļļas, ķermeņa sviesti tapa dzīvoklī, tad nu jau tam ir iekārtot telpa parkielā, blakus pēdu aprūpas kabinetam. Uzņēmumam ir arī savs interneta veikals. Es pamat darbā strādāju slimnīcā. Es ļoti, ļoti mīlu savu podoloģiju, kur es, protams, nemaz neplānoju, nemaz savā apziņā pamest nekad mūžā. Man liekas, cik mans prāts. Un es ļoti priecājos būt daļa no Limbažas slimnīcas darba, strādāt ar pacientiņiem, novada cukuru diabēta tik, cik ir... Jāsaka, slimnīcas darbs un kvotas, es to izdaru darbiņu, un tad es turpinu savu šeit. Valsts valodas centra apbalvojuma saņemšana sasaukusies ar novembra mūsu valsts patriotisma mēneša sākšanos, kas liek īpaši aizdomāties, ko katrs varam darīt savas zemes labā. Domājot par šo Latviju un novembri un visu šo tēmu, man šķiet, ka svarīgākais ir cilvēkam un viņa darbā atbildība, atbildības sajūta, jebkuru darbiņu, kur mēs daram, vai arī atbildības sajūta kaut papīrīti nenomest zemē uz ielas. Tā galvenā lieta, kas mums ir pret mūsu valsti, būt atbildīgiem. Pret katru darbu, ko mēs darām. Man tāds šai valodas mēnesī ir arī par valodu, protams, par valodu arī es domāju. Ja jau nav valodas, tad nav Latvijas. Dace arī ļoti priecājas par grāmatu Valoda dzīvo, ja tu tajā runā, ko saņēm uz dāvanā. Tajā apkopot Latvijas skolēnu radošie darbi un īpaši uzrunājas Limbažu valsts ģimnāzijas 5. Klases skolnieces Patrīcijas Rozes rakstītais. Sveika, mana Latvija! Ko tu te tupi ceļa malā? Nāciesim spēlēties, pa peļķēm lēkāsim, pa straumi tecēsim. Ak, mana valoda, tu esi skaista kā zieds, kā nenoplūkts. Kā gan tevi var nemīlēt, tik mīļa un jauka esi. Vārdi aizlido kā pieneņa pūkas. Te bija un vairs nav. Es cenšos noķert, bet nekā paliek tukšām plaukstām. Laiks velkas kā gliemezes un nav neviena ar ko parunāt. Velku kājās savus gumijas zābakus un dodos laukā. Eju draugus meklēt, eju savu valodu spodrināt, lai tā nestāv sētmelē noskumusi. Es to ņemu pie rokas un vedu draugu bariņā. Grūti, bet pārliecinu, viņi liek telefonus kabatā, jo tie tik tāda laika zagļi. Mēs smejamies un runājamies uz nebēdu. Valoda lēkā pa peļķēm smējas, sprēgā un gudzina, tā ir paties priecīga. Valoda ir dzīva, tā mutuļo rotaļājas līksmo. Vakars ātri satumst, es satinu savu valodu kamolā un dodos mājās. Es to noglāstu un samīļoju. Es tevi sargāšu, valodiņu, kā savu maizīti godāšu, un tu dzīvosi saules mūžu. Thank you.
Šonedēļ Limbažos sporta halē satikās 10 Latvijas speciālo skolu audzēkņi vecumā līdz 12 gadiem, lai piedalītos sacensībās jautrie starti. Iniciatīvu par šādām sacensībām pagājušajā gadā nāca no biedrības Latvijas speciālā olimpiāda. Un tā kā pērn uzvarēja Limbažu novada speciālās pamatskolas komanda, tad šogad viņiem bija jākļūst par sacensību rīkotājiem. Aktivitātes ir tādas jautras, interesantas, kuras mēs centāmies nevis tikai tādas sporta, ka tur sazina bumbu, mēs tā vēl kaut ko, bet tā, lai būtu tāda sadarbības starp vienu otru. Nu, kaut vai tā pati piepušama atrakcija, ko mēs tā kā es teicu, ka nevajag. Tas taču ir bērniem kaut kas tāds super, rītīgs, amazing, var skriet un... Jā, tādas, nu, tādas radošas, interesants, bet kā fotostūrīti, kurā arī ir vienkārši jāuzvelk, lai viņi paši par savu pasmējās, nobildējās kopā un tādi viši atraisās vairāk. Jā. Novada speciālajā pamatskolā šogad mācās 100 audzēkņi. Vēl pirms gadiem 5 bērnu skaits bija uz pusi mazāks. Direktori to skaidro gan ar nozīmīgajiem darbiem, kas veikti skolas attīstībā, gan ar to, ka izdevies lauzt stereotipus. Vismaz šo 5 gadu laikā mēs esam ārkārtīgi centušies kā kolektīvs un skolu pārtaisīt, man liekas, pa 360. Un gan tehnoloģiju ziņā, gan attīstības ziņā, es domāju, ka mums ir daudz ko. Kā mums teica, vieni citi no blakus novada labāk pie mums ir vienreiz atbraukt, nevis par to 100 reizi runā. Centieši tikko pieredze apmaiņāms arī bija. Tā kā es domāju, ka mums ir ļoti labi. Nu, augt vienmēr ir kur, bet ir labi. Protams, arī vecākam bieži vien ir jāpieņem, ir grūti to lēmumu pieņemt, ka vajag un ka šeit tam bērnam ir vieglāk, viņš atverās. Ja daudz bērni tur runāšu arī tik ļoti populāri par iekļaujošo, tad neskapēc tie iekļaujošie pie mums atceļo tā 6. 7. Klasē. Nu, viņiem nemaz nesanāk un šeit atnāk bērni, kas nav stūrīti iespiedušies, bet te viņi dara un vada pasākumus un vienkārši tur redz, cik tas bērns ir laimīgs īstenībā. Un tas ir mans pareizākais atslēgas vārds, ka viņš ir laimīgs. Nu, kā jums šodien iet? Labi! Ko esat jau padarījuši? Nu, mēs strējām un lecām, var bumbas nesīt, bija 10 sekundes. Jā. Un mums šodien veicas ļoti labi, mēs esam visi priecīgi. Esat noskaņoti uzvarēt? Jā! Biedrība Latvijas speciālā olimpiāda apvieno 19 izglītības iestādes un 2 sporta organizācijas. Un tieši sportiskās aktivitātes nevienam vien audzēknim ir pavērušas jaunus ceļus. Speciālā olimpiāda ir liela organizācija visā pasaulē un ik pa 4 gadiem notiek pasaules spēles, kur arī mēs no 90. Gadiem piedalāmies. Un visās spēlēs nav tādas spēles bijušas, kur mums nav ļoti labi panākumi ar zelta medaļām un visu. Visiem visādi. Un tad arī nākamgad martā brauksim uz Itāliju uz nākamajām spēlēm. Delegācija būs. Arī Limbažu novada speciālās pamatskolas skolēni ir piedalījušies starptautiska mēroga sacensībās. Piedaloties sacensībās, šīs speciālās olimpiādas rīkotajās sacensībās, tad arī sacenšamies. Labākie tiek atlasīti, lai piedalītos starptautiskajās sacensībās. Mēs pagājušajā gada vasarā bijām Berlīnē ar vieglatlēti Annu. Anna dabūja vienu sudraba medaļu lodas grūšanā un stafetē arī bija sudraba medaļa. Skrienot 400 metrus, jā, mūsu komandai vispār bija ļoti labi rezultāti. Daudz medaļas atvedāmājās. Tūlītās brauks uz Turīnu 25. Gada martā. Arī komanda, ka būs arī mūsu skolas pārstāvis, slēpošanā piedalīsies. Un, jā, tā kā aktīvi piedalāmies, aktīvi gatavojamies sacensībām, aktīvi strādājam. Mūsu bērni ir apdalīti ar to, ka, nu, ja viņi ir garīgi, nu, tā, ka viņi nespēja varbūt kaut ko izdarīt ar prātu, tad viņi daudz ko var izdarīt ar fiziski. Un ir pat bijuši tādi, piemēram, man tukumā, tukuma novadā, kur mēs tukuma novada agrākos gados sacensībās rudens krosā esam vinnējuši. Un tad ir tas prieks tiem mūsu bērniem, ka viņi var uzvarēt parasto skolu bērnus. Protams, iespēja piedalīties sacensībās motivē skolēnus censties arī citās jomās. Tas ir viņiem stimuls arī tiem, kas varbūt ne tā uzvedās ikdienā, viņiem ir stimuls censties, lai viņi tiktu uz tām sacensībām un varētu piedalīties. Un medaļas viņi krāj visi. Un viņi, ja viņiem, piemēram, šodien izcīnīt medaļu, tad viņi to medaļu staigā nu, visu nedēļu. Līdz mājās braukšanā, kā viņi piekdienās brauc mājās no internāta. Un lepojas to. Bet, un viņiem
mazāk vērtīga ir kaut kāda balva, ja nav kāda balva, bet viņiem ir vērtīga tieši tā medaļa vai kauss. Ja, piemēram, diplomu, viņi, nu, papīrs it kā, nu kas, bet ja tie ir medaļa kaklā, jā, tad es varonis. Uzvarētājs jautrajos startos noteica pēc visu 10 izpildīto aktivitāšu vietu summas un šoreiz uzvarētāja godā Viduskurzemes pamatskola attīstības centrs. Limbažu novada speciālajai pamatskolai šoreiz otrā vieta, trešie Rīgas pirmā pamatskola attīstības centrs. Tātad nākamgad speciālo skolu sacensības norisināsies Kuldīgas novada Pelčos. Esiet sveicināti Limbažu novada kultūras atalpā. Šajā skaistajā svētku nedēļā mēs jums pastāstīsim par visiem notikumiem, kas notiks Limbažu novadā. Ik viens aicināts 11. novembrī iedegt svecītes pie 100 gadu sozola ainažos, staicelas kapos, pie Saldzarības kultūras centra un Pociema kultūras nama, Skultes kapos un Jūras ielas kapos Limbažos, pie Liepupes baznīcas un Vidržos, godinot mūsu varoņus Lāčplēšu dienā. Lāčplēšu dienā svētu koncerts varēsiet izbaudīt Saldzgrīvā, Pociemā un Viļķenē. Lāpu gājienu Lāčplēšu dienā norisināsies Staicelē, kā arī Viļķenē, Alojā un Limbažos, kas noslēgsies ar svētbrīdi brīvības cīņā skritušajiem. Būsiet arī mīļi gaidījuši šajā svētku nedēļā uz Māra Mārtinsona filmu Zeme, kas dzied Staicelē, Vidažos, Vilzēnos un Saldzrīvā. Visi laipni gaidīti Limbažos, kur visa svētku nedēļas garumā tiks projecēta bērni zīmējumi Baumuņu kārļu laukumā no 17. Līdz pa 23. 15. novembrī norisināsies Latvijas valsts svētku sarīkojumi ar koncertiem, svētku ballēm un pašvaldības apbalvojumu pasniegšanu. Skultēru pasākumu Tu esi Latvija, Umurgāru svētku koncertu Mūsu zeme, Sirds un mājas, Viļķenēru koncertu Ar mīlestību Latvijā un Lādezerā pašdarbinieku un vīru vokālu ansābļu priekšnesumiem. 16. novembrī Latvijas Republikas proklamēšanas 106. gadadienai par godu norisināsies sarīkojumi Vidržos, kur būs skatāms koncertu uzvedums, kā es braucu ziemeļmeit lūkoties. Vilzainos norisināsies pasākums par zemi, ko mīlam. Saldzgrīvā svētku balli kopā ar Ivo Grīsniņu Grīsli, Alojā koncerts Svētā mīla, Pociemā koncerts Mana zeme Latvija un Pālē ar koncertu Latvijas sirdspuksti. 17. novembrī ar dziesmu un deju programmām valsts svētki svinēs Puikulis muižā, kur uzstāsies Guntars Račs un Edvards Strazdiņš. Lauvās norisināsies muzikāla pēcpusdiena Sasildi Saulīte Manu zemīti un Ainažos koncerts Mana Latvija. Latvijas Republikas proklamēšanas dienai veltīti svētku notikumi 18. novembrī norisināsies Limbažos ar koncertu un svētku uzrunu un apbalvojumu pasniegšanu pasākumā ar Latviju sirdī. Kā arī Limbažos visi aicināti izgaismot Mazezeru Latvijas kontūrā. Svētku koncerti ar svinīgiem pasākumiem notiks Liepupē, jauktā korna Pernigele koncertā un Staicelē ar pasākumu Iededzies par Latviju. Par visām svētku aktualitātēm aicinām sekot līdzi Limbažu novada mājaslapā, kā arī visitlimbaži.lv. Uz tikšanos nākamreiz!